Tas ir pirmais jautājums, kas ir ielas? Pulksnis ir nolasījis, kā saka, mēs nebijām salākti kopā. Pirmais jautājums bija, kas ir ielas? Un pēc tam no žāģi bija atpakaļ uz kurzē. Tie palika, sakot, tur Vācijā. Un kas, kas nokļuva Amerikā, kas Kanadā, kas Anglijā, kas Zviedrijā vai ne? Izskrīduši par visu pasauli. Es vienīgais, kā saka, nokļuvu Kurzemē, izgāju lāģeni un, kā saka, paliku šeit, vai ne? Kur jūs leģeri pagadā bijāt, ja? Maršansk. Maršansk. Kur tas ir, ja? Tas jau faktiski salīdzināt ar visu to, ka visi trāpījuši, tas ir tikpat kā Kurvets. 450 km no Maskavas, Tambovs, Avgabals. Man sakot, būvēja šito te gāzes vadu, Sarāto, Maskavas gāzes vads. Mums bija 4. Kompresora stacija un visas iekārtas amerikāņu. Viss apzavūta. Nu, mums praktiski bija celtniecības darba, vai ne? Celtniecības darba. Pirmās lielās kaujas. No tā laika 16. Marts skaitās leģionāra diena. Un tagad nu pat šo rudenu, man sakot, Saimā pat vēl atzina, kad 16. Marts ir, kā saka, karavīru piemiņas diena, vai ne? Jā. Un tad vēl tāda sakrišana, ka man dzimšanas diena ir 16. Marts. Nu tāpēc. Tāpēc kā Lapiņa? 16. Marts bija, jā. Ar redzam, Lapiņa, viņš gan ir 9. divizijā. Lai mums arī bija 19. Mēs sākam piekrast, tāpēc tam Kurzemē 19. Viņš jau bija labi, Lapiņš bija jau. Labi. Tur bija. Labi, tad sākam, kā jūs? Nu, varat priekšā sadīties karavīrs, vārts uzvārts, dienēt pakāpu vietā, lai... Tika. 18 gadi. Kāda varbūt dienesta pakāpa? Apareizi, jauns cilvēks, jā. 18. Gadi, jā. 26. gadā dzimis, jā? 26. 44. 18. 17. martā, jā. Tas tā labi zinīgs atums, jā. 43. gadā tur, kā saka, Austrum frontē, bija pirmās lielās kaujas, un tad 16. martā viņi, kā saka, ka nosauc par leģionāru dienu, jā. Tad nu, tu tiešām tu cāpām vārts uzvārts, un mēs runāsim tālāk, pat pasāsīt. Viss laukas Bērtuvas. Man paņēma tehniku, man otrā kurs. Kur jūs tehniku? Kur jūs dzimis? Prasas trenčos, laukas uz tevi. Tēpots, viss centis, viņš tur ir mājas arī vēl, ja nav vairāk? Nē, mājas nebija. Kā mājas saucās, ja? Nē, nebija mājas. Nebija mājas. Ar pilsēts, ja? Tēvs bija drēbnieks, vai ne? Tēvs bija drēbnieks, māte vienkārši mājasēmnieks. Mēs bijām divi bērni ģimenē, brāls, tas ir aklo zārmais vai 70. gadā, tas neredzēja ne fronti, ne lāģeri, bet ar aklo zārmu. Es kādīju. Es izgāju visu ēvaru, vai ne, nav, kā saka, izķeprojās, divus infarktus, kā saka, pārcietas, dabūju tagad otro imunitātes grupu, vai ne. Vienīgais, kas no tās invalidātes grupas ir kāds labums, tas ir kāds ar braukšanu pa brīdī. Kā jums sākās dienas gaitas, pašam sākumam, kā jūs tikai jūs mobilizējāt, ja? Gribatīgi mobilizējāt? Nē, toreiz jau kā saka, ņēma visus ciet, visus ņēma ciet, vai ne? Tieši trečos paņēma jau trečos? Nē, Rīgā, mēs jau no 33. gada dzīvojām Rīgā, vai ne, no 33. Toreiz, kā saka,
Taču visu laiku Rīgā skanēja šitā ilga vulkāna mēdu, vai ne, no Vidzemes vidienas, vai ne. Tur jau, kā saka, gājuši šausmīgi karstu, vai ne, un tāpēc 15. divīzija bija nosiņojusi viņu apvilku rezervē, aizsūtīja tur uz Vāciju, mums aizsūtīja kā papildinājumu, vai ne. Bet kā jūs tieši mobilizēja tās tehniku vadās, ko pavērt visiem? Pavērst visiem, vai es neatceros vairs, kā saka, sīkums, vai ne. Vai tas bija ar mani pārvaldes, vai tas bija ar skolu, vai ne, tie gadgājumi bija, un kā saka, es jau trīsreiz jau biju komisiem manā kājām, kājas bija rauguņiem, vai ne. A, tad tā izbrāķēdē, tā? No sākuma brāķē, bet beigās vairs nemaz neskatījās visi, jo, taču, kā saka, kara troksnes jau bija pienācis stipri tū, un jau 1. septembrī mēs nokāpām no kuģa Dancigā, vai ne. Pēc 10. vai 13. oktobrī, vai ne, Krievija nāca Rīgā, jau pēc mēneša, vai ne, pēc mēneša jau Krievija nāca Rīgā, vai ne. Un, sakot, 19. divīzija bija atkāpusies uz Kurzemi, vai ne, tur, kā saka, šīs Ziemassvētku kaujas un Ziemassvētku kaujas un Jaungads viss, tas, kā saka, 19. divīzijā cita pamatīgs rokas, vai ne? Un vajadzēja papildinājumu. Tāpēc, man sakot, 45. gada janvārī, man tur šis tās kalendārītība pierakstīts, papildinājumu. Mūs sūtīja atpakaļ uz Kurzemi, kā papildinājumu 19. Apmācību mēs bijām izgājuši, nu, septembris, oktobris, novembris, decembris, 4 mēneši apmācību, nu, ierīmes, sodošana, šis un tas, tur kaut kāds mācības šaušanā, vai ne, es tur pēc auguma bija tāds garāks, man iedalīja smagā rotā, vai ne. Par ko tieši? Smagā rota, tas nozīmē viegli kājnieki ieroči. Šitas kājnieku 8 cm lielgabals un mīmetēja, vai ne. Nu, praktiski mums nevajadzēja būt pirmājās rindās grāvjos, vai ne, bet tas grēku saraks un tā karavīra ikdiena, vai ne, mēs mūs liekam un sakot, ka 4-5 reizes iesliet pirmās līnijās, tur, kur bija iebrukuši Krievis, vajadzēja iztīrīt, vai ne. Iztīrīt iebruku. Tas ir Kurzemē jau, ja? Tas ir Kurzemē jau. Par kādiem pārkalbiem piduriem? Nu, viens, teiksim, tāds, kā saka, raksturīgs, vai ne? Jā. Jāmaina pozīcijas, vai ne? Laika pa laikam mainījās, un sakot, tur, kur vācieši saviem tankiem no Jelgavoliem nāk ārā no pirmām līnijām, vai ne? Mēs ar savam šautenēm ejam iekšā, vai ne? Tas bija jau... Faktiski pirmās dienas Kurzemi frontē, ja man, kā saka, tur kaut kur ir, kā saka, reģistros minēts, kā Dans sakot, es laikam no 25. janvāra skaitos 19. divīzija 42. pulks, smagā rota, vai ne, Krieva momentā zināja, kad pretī jau ir latvieši, nav vairs vācieši latvieši. Nu, viens tāds raksturīgs gadījums, un sakot, bija propagandas raidījumi, vai ne. Tā un šitā, mīļie latvieši, kā saka, Hitlers kā putu, vairs karot nav jēgas, meties rindas krumos, nāties pie mums, un sakot, mums pusdienās bija tas un tas, tas un tas, vai ne. Un kaut kāds tur, kā saka, vai tur gulaši vai kas, vai ne, kā viņi tur sauc, vai ne. Un otrā ēdienā bija tas, saltā ēdienā bija tas, tagad raidīsim, man sakot, kultūras programmu, vai ne. Vienu žīdiet pamatīgā žargonā, roļā, es meitiņš kā roziņš, kā sarkans zementiņš, vai ne. Noslēgumā, sakot, atkal sākās kārtējā lamāšanās. Nāvi Bangerskim un viņu bandai, vai ne? Un tā kā sāka vairāk. Vienreiz, tā pirmā reize, kad mēs mainījām pozīcijas, vai ne? Vispirms jāaizved visi iedzīvi uz jaunā vietu. Tad jāaizved, kā viņš saprāts, vai ne? Mums, kā sāka, tādī grupā arī kā viņš atsāk. Un pats pēdējais brauc pakaļ pēc Lielgabala.
израильского периода на нее клеили. Ну, потому что клеили Пика Галату, Льога Болдаву и Веткасак Вадим Даву и Зина. Я растили и был кусарный. Kad mēs mežā naktī salīduši tā kopā, un ka vairs nevar atšķirt, kur savējie, kur svešie, vai ne? Vienreiz atkal, kā sagadījās, pa to, kā saka, iegruši priekšējās līdzi, izdīgi iebruku. Vienreiz mēs skatu tādu puru maliņā, vai ne? Tur kaut kādu kantenu slēko, vai ne, un mani noliek ap 30 metrus priekšā. Nu tādi krūmi, tādi, kā saka, kāds sīki priedīt, kaut kas, vai sekot. Jau, kad tas varēja būt februāru mēnesi, un sieks tāds, vai ne, kā saka, samērā ātri sāk krēslot, vai ne? Nē, padien. Jūs darbojās, jā? Jūs mēs našķītie? Nē, es tik zināt, ka kas ir. Bet tad varbūt, jau vilkiem, jā. Jā, metri, vai ne? Plinta kā plinta, sakot kaut kur vai nāstējies pie koka vai ko. Un es vēl kaut skatos vairāk, kas atkal pēkšņi, kas saka, lopa kādu, nu, varbūt metri 20, kaut kas aiz vienu koku tā kā saka uz tās vai ne. Es uzreiz sauc savējos, redz, kad aizlipo. Atskrien viens tāds. Dāvaņas, nu viņš izgājas volho, viss, kā saka, vai ne, īsflantas kanaks, vai ne. Viņš teikt, ko tu multi, tev vienkārši kaut kas tur, kā saka, sapņos rādījās, vai ne, kad, kā saka, kaut kādi krievi ir bijuši, vai ne. Es teicu, nevar būt, nu, ot turēs tā koku, vai ne. Labi, tās, kā saka, bez kādām cenu aiziet, skatā, kā Vašņikovs palicis, vai ne. Tā vairs neteica, ka man ir kaut kādas bildītas rādījušana, vai ne. Tā, nu kā saku, par tie parādus mēnešiem sakrāvās kādas 3-4 stūcijas dienas. Vienreiz naktī bija salīduši kopā. Vienreiz atkal, kā saku, mūs es neatceros, par kādiem grēkiem tas bija. Pirmā priekšējās līnijās ar ķirku sasaušā zemēs, kas izstranšēja, vai ne? Cik jau tā ķirku var strādāt? Jā, pūšās ar un blakus, un sakot, tāds bērziņš. Es vienkārši atspēju plecu, vai ne? Nu, izrādās pa dienu šie krievi snaiperi, kā saka, to bērziņu pietēmējuši, vai ne? Es tik ļoti vien brīdi, kā saka, tāds plokšs, mazs prādziņas dūmu smaka, vai ne? Un, sakot, snaiperi, kā saka, ja es būtu atspiedies pret to bērziņu, vai ne? Nu, tad man vairs ģīmes nebūtu, vai ne? Bet es biju vienkārši piespiedis plecs, vai ne? Piespiedies blokus, dabūju tikai dūmu smaka, ar lodi, kā saka, trāpīt arī bērziņā. Un tad viss trakāk mums gāja pie Vikstrauka dzirnavā. Kādā? Vikstrauka dzirnavas. Kur arī tas ir? Dzirnavu uzkalnes. Kur tas ir? Kā pateikt, nu tas ir kaut kur. Nopērnes? Nu, no saldus uz augšu. Saldus uz augšu. Tas bija janvārī jau, jā? Nē, tas bija marta vidus. Marta vidus, jo brīžiem, kā saka, karstāk brīžiem bija mierīgāk. Pēdējais milzīgais grūdienis, vai ne, bija marta vidū. Un pie Vikstrauka dzirnavā, tur mums pretī bija nolīgs kaut kāds krievi, kāds soļu bataljons. Vienas dienas laikā kā 7 vai 8 līdzi nāca virsū, vai ne? Poļitūrs no Moguras, Zarogina, Zastāģina, Nu, mums viens tāds latgalietis, tāds viela auguma, lācīja gaita, vai ne? Bet bija 2 kauzāņi. Es ne dzirdēšu tā teicu, ka kauzāņi. Mums jūs tad bija kauzāņi? Nu, kauzāņas, vai ne? Nu, mēs pa cīnu bakterijā bijām, varbūt, laikam vairāk jaunu puikas, vai ne?
mums vajadzēja tikai pieviest municiju. Tas ir nolicis tos divus kauzāļus uz tādu pauguriņu, vai ne, blakstu krūmu, vai ir kaut kāds aizsargs vai ne. Kā šie nāk virsū, griežam vienu kauzāļu, vai ne. Kad tas paliek karsts, iegāž sniegā, vai ne, uz pie uzvākļiem cigareti iet pie otru kauzāļu, vai ne, griežas to atkal, vai ne. Un tādī dienā tas laikam tādī dzirnau, pie tā dzirnau uzkal. Mums, mēs neviens, neviens skrambiņu pat nedabojām, bet kā tūkstot laikam tur nebūtu. Uz divu kāju, Lapfeta bija kauzāļu, kā bija? Jā, uz divu kāju. Divu kāju, jā. Divu kāju, jā. Sniegā, vai ne, iet pie otru, mēs tikai pēc stiepa klāt municiju. Jā, tad vienkārši Lapfeta par COVID-20 nozīmē, vai šī smagākajā. Nu, un pa cik es toreiz biju, kā saka, ne, tie līmetējiem, mums gadījās tā, ka viņi saka, nu jau vīri, kā saka, nostaigājuši gāru frontas ceļu, un līmetējiem, kā saka, tāda, kā saka, konstruktīvība līmeni, ka cirkus tā mīnas stopiņa var uzlikt šitos te tos redzēmes, vai ne? No tā atkarīgs, cik tu jāstāvi pirmām līnijām. Un tie gredzeni bija sakrājušies diezgan daudz, tā kā mēs varējām pat kā apmēram kilometru, kādreiz pat pusotru no pirmām līnijām. Un kāds tad bija mazliet aizgādājā, mazliet mierīgā. Mm-hmm. Nu, jā, vienāk, kā saku, ne, komandam, saku, tādien, kā saku, mēķiem, vai ne, palaist kā porciju mīnas, un vīri jau bija tā piestadaši, ka viena nāk ārā no stobra, nākošā iet iekšā, vai ne? Un kādreiz, nu kā jau kā saka, vai ne? Un te gadās, vai ne? Ielaiž iekšā, nenāk ārā mīnu, vai tu virsū nevar laist, vai ne? Vai tu virsū nevar laist, un tad ir pašiem, kā saka, turpat, kā saka, uzdiet gaisā, vai ne? Ņem, kā saka, kājas ārā no lafetes, vai ne, un vaidīs ārā no stobu. Un tad, kad, kā saka, jau bija jau tas stobis jau noliekts, vai ne, jau kājas ārā no lafetes, mīna pēkšņi iet ārā no stobu. Un turpat, vai ne, mēs tādā mežiņā bijām, vai ne, lielās eglis. Turpat, nu, cik, nu, varbūt 10-15 metri attālumā tā mīna kokos sprākst, vai ne. Es esmu dzirdējis, redzējis, kā saka, vai ne, viss, kas ir bijis apmācībās, vai ne, kā vajag, kā saka, gulties, kā vajag, kā saka, pieplakt pie zemes. Toreiz bez jebkādas komandas, kā tas švilkevs nāc ārā no stobra, vai ne, vīri visi ar galvu uz pretējo pusi, kā saka, tā kā nopļauti bija, vienā mirklī bija ar zemi, vai ne. Karš labākā skolis tā ir. Ko mūlē, tad es skaidrs, jā. Es visu tādu jau izvedušu. Paņemsim vēl kādu. 94. 5. Gadu dotās ceļzības uz sanatoriju. Par Jaundabogos, tur mums tā parastā vieta. Trāpies ar vienu vīri istabiņā kopā. No kura pulka? 42. Kura roka? 13. Tas pats, abiem viens un tas pats, vai ne? Bet turpat blakus kaut kur, kā saka, stāvējuši, vai ne? Vai pa puskilometru, vai pa kilometru, un tagadam sakot, pēc 50 gadiem satiekās jaunatūvēt sanatūrē. Bet dažādās baterijās, vai ne? Te vienā vietā, tur arī turpat jaunatūvēt satik, vai ne? Kā saka, no kādiem lāģeriem, vai ne? Tas arī viens no Mašansks, vai ne? Es saku, kur? Nē, viņš teica, es jau nebiju, kā saka, tur Maršanskā. Mūs aizsūtīja meža darbos, vai ne? Kaut ko. Jo, vai ne? Nu pat 14. novembrī Lefā, kad bija šitā tā Latvijas dienas balve. Mēs tur bijām. Jūs bijāt, mēs arī biju, vai ne? Man ir atturies. Es saku, pie galdu vienu sākam runāt, vai ne? Viņš teica, es arī no laušanas. Es prasu kādu rotu, otrā, man ceturtā, vai ne? Tagad mums pat bija, pagājuši trešdien bija sanāks,
Tad mēs viņam šitos te visus tos laušanas dziedājumus iedam. Vai dieni, viņš teica, viss tās būdus, viss tās, kā saka, vai ne, viss tās tā laušana, vēl viņš teica, ir tā kā acu priekšā palikus, vai ne. Jā. Tā kas jums bija? Rots komandieris bija? 13 rots? Laikam ziedājums. Ziedājums. Ā, un te vai ne, kur tas ir te pa fronti, vai ne? Mm-hmm. Un tad manīs laušanas dziedājumos, vai ne, par, kur apdziedātas visas rotas, vai ne, kāda bija pirmā rota, kāda otrā rota, kāda trešā rota, kāda ceturtā rota, kā saka arestanti vairumā, vai ne, pa brīvsoli, vai ne. Un, kā saka, juku laikos, saformēts, bet tagad stingri noķīlēts, vai ne? Bataļoņu komandieris bija ķīlītis. Ar sakot, man lūgums lasiet cauru šito tēmu. Lasiet cauru, tu varbūt veseli čupi jautājumu. Jūs jautājums noteikti. Es biju, kas bija vadinieks un vada komandieris? Atceries? Nē, atceries vairs neko. Vairs neatceries arī, kā saka, nevienu. Nevienu, kas mūsu baterijā bija, vai ne, jo pie kapitulācijas, vai ne, pie kapitulācijas tur daži sita kaut kur, kā saka, cauri uz Ventspils, kurš gribēja tikt pār uz Zviedriju, vai ne, kas, kā saka, taisījās uz mājām, kas nolīd kaut kur sānis, vai ne, jo, kā saka, reizi ar kapitulācijas, jo visa baterija cilvēki izkrīt uz visām pusēm, vai ne, nu, ko, ko es zināju, vai nekā saka, nekas cits jau neatliek, kā padoties būstā. Jūs lasiet tos... Laušanas, jā, tas. Laušanas, jā. Jā, sakot, nākošais šok zaļais mežs par ambulanci. Kur vēl zinām, kurš puiši atcerējis ir, jā? To es nezinu. To jau kāds bija tas, kas atprāts nebija. Kā tas notika, vai ne, kaut kur 44. Gada beigās, pēkšņi mums paziņoja, ir atbraucis fronts teātris un saka, lūdzu visu, vai tur uz šķūnu, vai kuru, vai ne, kā saka. Uznāk, kaut kādu, laikam, estrādīgi bija uzsist, uznāk viens vīrs ar akardionu, vai ne, viens vīrs ar kārtīgu balsi. Un griež visu šitos te septiņus gabalus cauri, vai ne? Līdz varši. Talanti bija. Talanti bija mums. Latviešiem vērtīgi latviešiem karavīm. Piemēram, dziesmu visu to droši iet un prieks un bērns uzdziedīja. Es kā ar cilvēkiem, bet kā ar lopiem, vai ne? Bet nu, kad iekapam konverecēju... Kāda tur var būt līdzjūtība, kāda tur var būt smalkuma, kāda var būt karavīra ikdienā, kā saka, vai tur laimnība vai kas, vai ne? Tur es trāpīju starp citu, tur tad ir laušanā es trāpīju šito dzeltenā slimību. Tas rakstīs ir dzeltenā krāls, jā, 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 tā ir dzeltenā slimība. Bija tur daudz vairāk bija? Tur maršanskā, vai ne? Lādi, es dabūju, sakot, šito... Malariju, drūci, vai ne? Forši bērīt no skumalīša melodijas, arī streķīm ir. Tikai tur ir viens bandīšs, ko ir tāds vēl. Tad vai jūs viņiem cīt atpakaļ? Tas ir priekš joks. Tas ir paldies, ļoti labi. Jo, tas ir... Kas te, mēs vēlēj, kas te mūtās jau mūs vēl taisīt no jums? Uztikīs savai līdziņai. Bet mēs melodiju. Mēs vērts sevišķi mūzikā. Bet tā, mēs melodijas tur nezirdēju. Tā ir vērts sena melodija. Jā, prasīt, tā tantiņa zinās kādi. Zinās noteikti.
I žena, da bo sam, da bo sam. Ona s kima kurin s njenu, te cvali je gdje. Kapar će da ste jednako će zlajim. 50 bi imao nas bojiš. Maziš žan svoj, ne. Kar pazi istan me ovdje. No, stvar bud vrce me ovdje, bet... Ne, pazi, to kaj raz zravno tebi, pa njem vrce, me ovdje sam cao stvar. Den mog så skruti, varje sol, varje sol, om tre nattist ska skicka avkart, avkart, och när hon sol i momenta, att att när hon spuik satt på kallin och massage, när hon kunde kassa blott för att få en bra ziv och en petan panjekan på gav, sol sjekša baraka, och när hon te kājas cietas, kas ir bijis, kā saka, pa pēdām vai neko dabūjuši rokā, vai ne? Super, es esmu tāpēc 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 tāpēc. Nu, māja lasīs, viņš jau. Viņš ir cilvēja. Tāpēc ir desmit diskusija. Bez nevalstīt. Bez nevalstīt. Tas tie tādi rīmēs rakstīti panti, vai ne, pa lāģeri. Pa lāģeri ikdien atkal kā... Bet viņi ne tik tagad dziedā, tad viņš tagad dziedā. Nē, tas nav nekad dziedā. Tas ir labi. Tie ir vienkārši panti, rīmēs rakstīti panti, kādi ir tīši. Jā, kādreiz arī noskaitīt. Jā, labi. Ļoti labi esi. Kādi, kas, kādi parakveči, kādas ir problēmas, vai ne, kā saka, te, kad pats sākums tur ir spēcīgs, vai ne, vakarā, kad izsauc pastu, puikas dežurē uz mastu, gaida ziņas, gan no tē. Tikai tādi maizes plācinīši, kas ir līdzīgi pankūkām, bet viņi tā tehnoloģija ir cita, vai ne. Maizes plācinīši. Neģerī tās savas iesaucas, garbanā neģerī. Nē, ne, krievi, tas ir, tā jau tas ir krievi jēģers. Piemēram, man... Kultūra tautē, nu jā? Pišķis, man tur ir, kā saka, spērājiem, kam garas rokas, vai ne. Sirds vai stājas, vai ne? Tie visi labi sopas, jā. Dibēs surfis. Ne visi labi sopas, vai ne? Sirds vai stājas. Gotmi tunis, kad pāri klājas, atkal nav skaidrs jēdzinis, jā? Tas ir skaidrs. Tas ir skaidrs, jā. Tāpēc, kad tas siks, ne? Gotmi tunis, kā laikā, sakot, tehnikumā, kā gāja. Trāpjās ķimijas skolotais tāds Bergmanis. Vēl viens skolotis atcerās, vai ne? Savā laikā viņš ir bijis jūrnieks, izbraukājis visas pasaules okeānus, vai ne? Viņu vajadzēja ķīmijas stundā tikai nosist nos no temata drusciņu no ķīmijas. Sākās runas. Viņš teica, vai jūs zinat vispār, kas ir īsti vīni, vai ne? Ot, tur kaut kur šitie te Itālijā, šitie te klosteri pagrab, vai ne? Milzīgi, pagrabos milzīgi kubli, tur pa 1000 litriem, vai ne? Tad, kad nogāž, kā saka, novāc šito te vīno gražu, vai ne, sagāž, sāk šito atmanu, un neviens nezināja, vai ne, neko. Nu, viņam tas teicies bija tāds, kā saka, jums vairāk pat trīniekas ievikt nevar, es pats zinu šķeti, kas dieviņš augšākas ir, vai ne, tam var tikai ievikt piecinieku. Un tad vēl tāds stāstījums bija. Viņš teica, ja mēs tagad, kā saka, atrastos vai ne, kaut kur uz citas planetas, vai ne? Uz citas planetas, uz kaut kādas terases, vai ne, tur dzert kafiju, vai ne, kā saka, pārspies savas tās ikdienas, vai būtu arī, kā saka, tās lielās problēmas, un kur, vai ne, kāds stāvētu, kā saka, pie teleskopu, vai ne? Vērot visu, vai ne? Un tad, kad zemes vietā, vai ne mums mazās zemes lodas vietā, izveidotos migles spirāli, sekot pa visām vienkārši teicības. Cilvēkiem uz zemes ir beidzot izdevies atraisīt atomu spēku. Mūsu zemes lodas vietā izveidotos migles spirāli. Toreiz, ko mēs zinājam par atomu, un kaut ko par zinājam par atomu, zinājam par molekulām. Bet kāds ir īstais atomu spēks, vai ne? Jo taču nāc tikai Hirosima Nagasaki, vai ne, kad jau pirmo reizi, vai ne, viņam varbūt kaut kādas
nojauts zināšanas kaut kas jau bija, tas bija 42, 43, kad tas 46. Gadā, vai ne, kad, kā saka, pirmo reizi tika palaist sātam mums, vai ne. Tad arī redzās, kā saka, kaut kādas nojauts, kas tas ātams īsti ir, vai ne. Sāciet vairāk ar gājāt, jā? Tuciņi arī gadu, ne? Jā, bija, jā. Vienreiz mums trāpies pretī, kas ir Igauni, vai ne. Tā jau mēs vienmēr bijām drusti aizmēr, pa grēkiem mūs izsiet mašā priekšā, vai ne? Bet kā, tu tūsiņi, nu kā bija tāds, tas te nav tā kā tam no aizgūra šāvā? Ne jau ar gūra dūkļiem, ne jau ar dūkļiem. Nu dūkļiem ne, bet tomēr nu šāvā tūsiņi, jau tad rogrā metāli, granāts. Nu ko, vienāk salīduši kopā, vai ne, kā saka, parādās pirmā gaisiņa, vai ne? Nu, kas atliek, vai ne, redz, ka turreiz viena koka, kā saka, kāds pretī, kā saka, kaut kur grozās. Ja tu šaus neko, cauri kokam neņems, vai ne? Rogas gan ar vienam norauju paripin pretī. Vienkārši. Kas tu šitās bildes visas latvieši ir, jā? Visi latvieši. Daži tur latgalieši, vai ne, es vēl kaut ko atceros, vai ne, kā saka, pēc uzvārdiem, vai ne, bet... Un tad arī maršanas slāģerī, vai ne, tas bija. Ā, tas bija kaut kur jau, būs tad tur jūnijā apmēram. Mēs, kad nonācām ap Jāņiem vārdiņi lādiņi, un rudenis pusē, pieši mūsu lādiņi ieved iekšā šitos vlasariešus, kas ir bijuši Krievi, kas ir bijuši rietumu gūstā, laikam amerikāņu zonā. Apaļi, ģīmi, spīdumi, laistās tā kā taukos nosmēra tādas haki krāsas uniformas, visas armijas uniformas visiem mugurā, vai ne? Pārnākuši, kā saka, padomu pusē, sakot, ka sūtīs uz mājām. Iebāc pie mums lādiļi, tad uztaisīja, kā saka, viņi uztaisīja baigo škandālu. Un tikpat tāpat, kā viņas iebāc pie mums, tā viņas, kā saka, vai ne, no mums aizvāc nāk prom, vai ne. Mums lādiļi bija apkārt drātas, nu, čekisti, mongoļi, vai ne, kā saka. Tikpat tāpat viņas, kā saka, pārāk dumpīgi raksta, tad gaidīšu nokļūs mājā un iebāžu lādiļi, vai ne. Un tie jau, kā saka, tuvākos pāris gados, kur viņi palika, kā saka, man liekas, ka neviens no viņiem dzīves nepalika, vai ne. Kas jau bija redzējuši rietrums, tos vairs tautā vairs nevarēja, kā saka. Pēc mūsu lādiļi viņiem droši vien sekoja vēl kaut kas baigās. Nu, ko vēl? Un cik mēs bijām? Mēs bijām Niešalonā apmēram kādu nedēļu, vai ne? Tur, kā saka, tie karavīri katliņi, tur kaut kādu zupu mums tur laikam divreiz vai trīsreiz dienā dēlu, vai ne? Arī katliņā lēja, vai ne? No Jelgavas līdz Maskavai, no Maskavas ešalons pagriezās uz Ziemeļiem, aizgāja līdz Jaroslavai. Tas ir apmēram kaut kur kā 2-300 km no Maskavas uz Ziemeļa. Veseli dienu ešalons stāv uz vietas. Kā saka, visi jau gaidīja, ka būs Ziemeļa. Vasaras vidū, var sakot, tas bija kaut kur, vai pirms vai pēc Jāņiem, vai ne. Pēc tās dienas, var sakot, ešalons sāk uzstēties, izvedās lokomotīvu otrā galā. Ešalons iet atpakaļ uz Maskavu, vai ne? Par Maskavas loku, tur, kā saka, ilgi vekselēja, vai ne, kā saka, un no Maskavas pēc saules vasaras vidū taču viegli orientēties, vai ne? Ešalons pagriezās uz dienvidā uz Lielijā. Un vien? Nu, cik tas ir? Četra pussimt no Maskavas, tur jau, kā saka, nebija. Jā. Nebija, kā saka, ilgstas laiks. Dainis? Tik
tikai nedēļtinīs vagonos iegauts Maršanskas stacijā, vai ne, ne tur pero, ne tur kas, un sakot, šie paši parasti sarknie vagoni aizvestoti, vai ne, grītā caurums priekš parastām vajadzībām visām, vai ne. Kaut kāds ēdienas, kaut kāda it kā zupiņa tur ir bijusi, vai ne, nu vīniem jākā pārā, vai ne. Vīni, kā saka, nu, cik, ko saka, nav labam, drusi vairāk pa metru, vai ne, nu, kā metru 20, vai ne, lēks. Pārāk pārāk, nekāds platformas, nekāds nav lēks. Vīni savūk tā kā sūču, viņas neturās uz kājām tikai vienu nedēļu vagonā. Jauni, spēcīgi, vai ne, nevar noturēties uz kājām, lecot no metra augstu tikai. Kas jūs visi bija, pavarāni karavīri bijāt visi? Visi leģionu. Visi leģionu? Tikai tīši leģionu. Kas vecāk, kas jaunāk, vai ne? Man tā bija 19. Vasara, vai ne? Nu, kā bija 20, 30, vai ne? Varbūt pat līdz 40. Kad bija vecāki jaunāk, vai ne? Un kā es atliecu to braukšanas brīdi, kā tad tie vīri bija daži, visi vienādi bija braukši, vai viņi salauzt, visi bija tādi, kādi bija tādi raksturvās? Kas, nu, būs teņiem, kas vairs var būt. Bet nu viss bija tā normāli, lai nebija tā, kā uturēt tā bišķi spārījāk tā? Nē, nekas nebija, vai ne? Viss bija tā bēdīgi, pesimitiski? Nu jā, nu neviens taču nezinu, kāda būs rītdiena, kas būs, vai ne? Bet nebija tā, kas arī uzmundrināt, veči nerokar degu, nebija tāda nevien, ne? Nu nekas, es vairs neatceros, bet tā, kā saka, viss tāda pelēkīgdiena, nekāda bravūra, nekas nebija. Nē, domāju, bet kā tur tā karavīra biedrība ir tāds skreja, vai ne? Edgars, jā. Edgars. Jā. Izrādās, ka mēs ar skreja esam bijuši vienā ešalonā. Viņš pusi no ešalonina atkabinātu, viņš palicis kolonnā pie Maskavas. A otra pusi ešalonu, vai ne, aizgāja uz Maršansku, vai ne. Un tad mums bija tāda epizode kaut, kur, man liekas, tas varēja būt starp Jēkabpili un Rēzekni, vai ne? Kaut gan mēs bijām desmitām reižu jau kratīt, vai ne? Desmitām reižu jau, vai ne, kā saka, izčandīt, vai ne? Tomēr vīri bija paglabājuši nās un vienā vagonā izgriezuši grīdā caurumu. Un kaut kur, man sakot, ka divi vai trīs pa to caurumu grīdā izlīduši ārā, vai ne? Un kaut kāda pietura tā bija, vai ne, kur varēja izlīst. Un momentā bija pamanīts, vai, kā saka, bija uz jumtiem, bija, kā saka, šitie ložmetēji, vai ne, kā saka, pastiprināt apsardzi, vai ne? Tad tur, kā saka, es nezinu, kas vispār pie mūsu vagonā iekšā nekāda, tur, kā saka, šitie sāģi nebija. Bet jau uz jumtiem ložmetējiem, ja kaut kur, kā saka, vai ne, kaut arī vasaras vidus, citās tumšās stundas bija ļoti maz, tas taču kamēram jāņem, vai ne, bija pamanīts. Vai dienī, kas tas bija paņēmumās, tā, ne, tie tvīri dar vēstās, tad es tagad, kā saka, tā vienkārši atceros šito, te, kā saka, epizodu stāstu skrējā, tas momentā uzdod jautājumu, bet interesanti būtu zināt, kur tie vīri palikuši, vai ne. Vai viņiem izdevās aizbēgt, vai viņiem izdevās reprezentēt, vai viņš vēlāk kaut kur pievāca ciet, vai ne? Vai tiek kur publicēt, vai atsaucas, vai kādas iespējas ir par? Nu tāda epizoža jau ir bez daudz visāds. Nu, kā tas varbūt nebūtu, vai ne? Tie nebija ziemeļi, tie nebija tālie austrumi, vai ne? Tomēr ziemā, sakot, kad vajadzēja iet ārā uz tārnišķīs, kā ķirkām, kā saks, viss šitās te to sisto tranšēju, vai ne, kā saka, priekš gāzes vada. Tur bija, kā saka, vairāk, kā laikam, tā tranša vietā bija vairāk dziļāk, pa 3 metri, vai ne. Vīri taču ar dažādiem paņēmiņiem kremdēja no zābaks atējās, vai ne, likvidēja, lai nebūtu jāiet ārā darbā, deva atkal kaut kādu zābaks, atkal kremdēja nost, vai ne. Un to net iedomāties, es pat gribēju apsaldēt kājas, vai ne, kā saka, lai nebūtu, jāiet darbā, vai ne.
Kā jūs izdzīvojat, kā jūs pieredzējāt, kā jūs izturējāt tādā arī? Pirmā ziņa bija vairākā, vai ne? Jo stāties priekšā, kad tomēr ir pie jūras klimats, tad tomēr ir mitrāks, tad tomēr ir kaut kā tas klimats maigāks. Tur ziemā, janvārī, februārī, kad sals uzkāp līdz nokatās līdz mīnus 50-60. Pilnīgs bezvēš. Tā kā kādreiz, sakot, mednieks stāstos, ka visi vārdi, kas nāk ārā kā no nuktas, vai ne sasals, tie bija starbā, vai ne pēc nevienā siltumā atkausē, un tad saka, kontinentālais klimats, vai ne? Kad jūs bijāt tad arī? Tur? Tur no 45. gada jūnija līdz 46. gada kaut kur oktobrī. Pusotru gadu. Bet bija kaut kāds tāds naudas briesmas arī? Konkrēti rodēji kaut kāds bija kāds? Man liekas, ka varētu būt tur tā, jā. Nu, ko jums stāstīt? Uzturbs, kā saka, zem kārtas kritikas, vai ne? Bet nav uz briesmas, bija kaut kas tāds, kas tieši rodēja kaut kādu, vai nu, ir šauģi vai tādu, vai tādu? Nē, tāds tur varbūt nav uz briesmas. Mēs bijām pusotru tūkstoši, ja? Un arī gada laikā, vai ne, apmēram no pusotru tūkstoši 150 tur apgūlās uz visiem laikiem. Vārš uzturs. Darbā dzīna. Jo es te tagad pārstīstīju savu to pierzīmu grāmatu, vai ne, kad 40, tas ir tā 45, 46. Gada pavasarī, vai ne, nu kaut kur varbūt maija mēnesī, lāģerim noņēma drātas, vai ne, noņēma šitos čekis noņēma drātas, nodēja mūsu gāzes vada celtniecības pārvaldei, vai ne. Jo virsnieku momentā mums tika atlasīt visi nost jau pirmajā nedēļā, vai ne, ka mūsu ievietoja lāģerī, visi virsnieki tika nolasīt nost, vai ne. Un tos aizved kaut kur uz citu vietu. Man ir tikai, kā saka, parastais tas ierindas sastāvs, vai ne. Nu, man sakot, pat cik man toreiz 18 gadu nekādas politikas nekas nebija, vai ne, kā saka, nu nebija, un kā saka, vai ne, arhīvos rakāties. Tagad es tevien laiku biju tur savā rajonā, kā saka, no šito represēto biedrības un sakot, tāds, kā saka, grupas vecākais vajadzēja apstaigāt, vajadzēja apmēram tās biogrāfijas, pa ko, kas un kā, vai ne. Tad tur pat ne tā man kaimiņos viens, un sakot, vīrs atzinās, ar tāpat sākumi bijis šucmaņos, vai ne. Tos jau sevišķi Mihaļa rokā. Pēc tam leģionā ieskaitīts, vai ne? Viņš teica, es visu laiku baidījos, ka man tur lādi ir milzinoši to šucmaņu liet augšā, vai ne? Tad caur tos, kā saka, tos likvidēja, vai ne? Ne jau, kā saka, turpat uz vietas šaušana, bet uz citu lādi ar citos apstākļus, vai ne? Lai, kā saka, ātrāk no viņiem atbrīvo. Tā, un tad tur vēl beigās pavasarā pantiņu, vai ne? Nu, pat naudas pārvedama lietas nekust vairs no vietas, vai tur nenāk raudas, nav pat depojakam naudas, un depojakas tā ir tāda papildus kocija, vai ne? Tā viss tievu laikos parasti bija pieņemts, vai ne? Pavasarās nāks tā parakstīšanās uz aizņēmumu. Es jau 45. Gada vēlā rudenī dabūju atsūtīt uz mājām pirmo trīs stūrīt, vai ne, ka es esmu dzīves, vai ne. Man sūtīt tur kādu savīs, tur kādu žurnālu, tur kādu paciņu laikam sūtīt, vai ne, no mājām, vai ne. Nu, ko tam ir paciņā, vai mandrolē varēja ielikt. Tāpat sūtīja arī vienu otru daudz pārēt. Tas uz aizņēmumu, vai ne? Kaut kad
teikt, tad jau faktiski, es neatceros, vai mēs jau bijām tās lārdas, tās dārdas saņems, vai ko. Izrādās naudas pārādums, kas atnāca no mājām, vai ne? Tiek ieskaitīts valsts aizņēmumā. Ne tu dabū čeku, ne tu dabū kvīti, ne tu dabū tās obligācijas. Valsts sūdu mēs tur nopelnīt pa 5, pa 10, pa 15 rubuļus, kā saka, pa mēnesi varbūt. Kam tur iznāca, kā saka, vai ne, pieš tādu kartupeļu naudas, vai ne, vai tur pēc kādu, kā saka, vai ne, kādu kukulīšu maizes, vai ne. Atnāk tur 300 vai 400, nu, man laikā vairāk par 300 nekad nebija, 200, 300 rublīši atnāk naudas pārvedums. Es neatceros, ka tas man atķēra vai neķēra tajā brīdī. Naudas pārvedums ieskaitīts valsts aizņēmumā. Tu pat nevar saņemt būstnieku, nevar saņemt to, kas ir atsūtīts no mājā. Nu, tā kā cīņu laikā jums bija dziedēni, bija komandieris rotāji. Tā, viņi tikāties arī, var kaut ko pa viņu pastāstīt? Neko, faktiski neko. Varbūt ticies esmu, varbūt, bet nu nekas tāds, kā saka, augsturīgs nav palicis atmiņā. Tāpat te, kuri minētu pa laušanu, vai ne, tas batarāna komandieris Ķīlīts, vai ne, satika viens, kas ir mums tur bijis par aksturi, vai ne. Viņš teica, mums jau viņš vienāk patiesu laiku batarāna komandieris bija vācītas kaut kāds, vai ne. Tā bija. Jūs jūs sastāstījāt, ka tā bija visā. Ir, kā saka, ir jau šādi tādi momenti, šis tas, kā saka, vai ne, bet cauri visiem šitiem gadiem, taču daudz ir, kā saka, izcis, vai ne, izcis. Bet, varbūt, dzirdēts ir tāds, ka būs tāda zinālāka veča tur, Kurzemē, kaut kā tāda, kā tur. Bārni vai Adamsons baigais, Maroks baigais, jā, bārni teikt, zināt. Nezinu, mums taču nekādu saka, ka nebija. Nē, nu dzirdē. Nojauts, karagadi, kā saka, tie, kā saka, lēnām visi plēnēs ārā. Vienīgais kas, vai ne, te pat, kā saka, pat tam rada līnijām, vai ne. Kas man ir, kā saka, kur viss, es vienīgais paliku šeit, tā sakot. A pārī ir aiz dīķi, jā? Aiz dīķi, viena daļa. Vēl dzīvi ir? Miruši. Visi miruši? Ne visi, bet viena daļa ir miruši. Nu, kur viņi cīnījušies ir, jā? Es starp citu vēl tādu interesantu epizodu, vai ne? Es man paņem taukšā grāmatī, vai ne, bet ja es pareizi atceros, vai ne? Man liekas, nav nozīmes šķīstīt, vai ne, principā tā lieta. Tas bija 12. vai 13. janvārs, kad mani savāks tur laušanā, vai ne, sūtīja atpakaļ uz Kurzemi, vai ne. Jo 19. divīzija, pa tām Ziemassvētkiem jāmēr kaujām, bija tam bija nosim, es vajadzēju papildināju, vai ne. Mums sūtīja, kā saka, savāc tur no visām rotām, no visiem bataljoniem, vai ne, cik ne kur, vai ne, kā, vai ne, tu, kā saka, to jau komandējas jau sastāvs. Komandējušies sastāvs organizēja, vai ne, bet tādī ir laikā sabiedrotiem ārdeņos, kā saka, tur, Beļģija, Holandē, kur viņi izcēlušies ar to desantu malā, vai ne? Ārdeņos vācieši viņi sita kopā, vai ne? Tā bija tā. Ārdeņi, jā, jā. Ārdeņos, kur lika tas, tur šitie tie diversanti lika nepareizes ceļzīmes, sagrozīmes, maršrutus, kā saka, vai ne? Nu, diversīgi gāja, kā saka, pilnos apjomos, vai ne? Un sabiedrotos Ārdeņos sita kopā, vai ne? Čerčils ar Uzvelt griezās pie Staļina, kad, kā saka, lai nāku palīdā. Un Staļins, sakot, 16. vai 17. janvārī sāk šito ģenerālo ziemas ofensīvu. Tas ir tikai 3 vai 4 dienas pēc tam, kad es biju izbraucis no laušanas.
Es nonācu Kurzemes frontē, kaut kur man ir reģistros atzīmēts, es nonācu, un sakot, 25. Janvārī frontē, vai ne? Staļins sāka, sakot, šito ģenerālo ofensīvu 16. 17. Janvārī, ziemas ofensīvu, vai ne? Ar kaķušām, ar tankiem, ar Lielgabalē. Tur vispār, kā saka, frontes nebija. Tur bija tikai paniska atkāpšanās. Kā viņas vācēja izvest no ienākumiem, kāds krievi zina šitos ķīļus. Es nonācu, sakot, frontē pēc 10 dienām, ar tur laušanā fronti jau bija, kā sako, ne pēc 3-4 dienām jau. Bet tur arī tie veči, kas palikās 15, tie jau tur citā pa pomerāni dēļas smagie. Atkāpās pa pomerāni ar visiem ciematiem, tur mūsu 15 divīzija, ja, kas palikās vēl tur. Arī tur pomerāni. Ko tur sitās? Tur vairs īsti. Nu, veči, kas palikās tie stāvās. Rajonā. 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 Un, sakot, izrakstīts no hospitāla, vai ne, un kopā ar šitiem tētiem Hitlera puikām, vai ne, 14, 15, 16 gadīgiem, vai ne, kas tika mobilizēti Berlīnas aizstāvēšanai, vai ne, ar šitām Faustpatronām pret krievu tankiem, vai ne, tas ir piedalījies arī, kā saka, pēc šitā hospitālā, sakot, viņi Berlīnas aizstāvēšanā. Viņš teica, tur gāja ārprāts vispār, kas, kur nāca, kur nenāca krieviši. Jo, teiksim, mums Kurzemes frontē pēc šitā te Vikstāļa dzirnavā, kas bija marta vidū, ne, faktiski frontē iestājas absolūts klusums. Nekādas vairs darbības, nekādas vairs šaušanas, nekādas vairs izlūkošanas, vai ne, krievi visus spēkus, un sakot, kas viņiem bija, vai ne visas rezervas, bija noņēmuši, lai šturmētu Kaļiņigrādu. Tas ir šitā Kēnigsbergu, vai ne? Un tad no marta vidus līdz, kā saka, līdz maija sākuma, līdz kapitulācijai, Kurzemes fronta pilnīgi apklus, vai ne? Jo viņi redzēja, ka Kurzem viņa galā netiek, zaudējumi bija milzīgi, vai ne? Kas bija, sakot, Ziemassvētku kaujās, Jaungada kaujās, vai ne? Vēl marta vidū nekādu panākums ir šitās te nedēļu, vai ne? Viņu visu pārsvieda, vai ne, uz to Kēnigsbergu un uz Berlīnu sāka gatavot, kā saka, izšķirošajā triecienu tur, vai ne. Marskūs bija detaļzīme, vai ko bija? Mani izsūtīja jau kaut kur ap 13. janvāri. Bet kad jūs kurš mēs nonācāt? Pāris dienu laikā, vai ne? Nu, kas ne vēl... No Dancīgas līdz Liepājai, no Liepājas uz Ventspilu, no Ventspils uz Tukumu, vai ne? Jūs Janvāru kojā, redzēs Janvāru kojā piedalīties Lielkaujā, Janvārī? Nē. Nebija tur vēl? Nē, es jau frontē norādus tikai, man līdz tā arhīvi izziņu, vai ne? Nav līdz tā arhīvi izziņu. Un februārī citādies februārī, jā? Kā? Februārī citādies februārī? Arī bija, vai ne? Arī tāds vietēja rakstur jau. Bet kāds augot, te jūs divas samās februārī un martā taļ, jā? Viss tā kā bija tas marta vīrus, vai ne? Cik es tev divas zinās, viņš jau tie priekši. Es viņš jau pēc pēdējās sākstās. Es brešu mani vairāk kūpinās, ne tik mēs viņam nebija. Jūs sakiet, tur no tā polīša jūs bija izvēle pie tā vai kurš dzīvot brauc Kurzem, vai tikai visi? Neko. Es tādī ierindām šādā maršu. Nē, Sīles tevam bija tā, viņi izvēlējās. Kurš ir brauc? Kurzem puiks? Lūdzu, viņš. 13. janvāris, tas ir 45. gads. Sākas ceļojums. 14. janvāris pa Dancigu. 15. februārs uz Latviju. 16. februāris pusdienā Liepājā. 17. naktī Ventspilī. Tukums. 18. Irlava. Irlava naktī. Irlava naktī. 19. Pulka Tross Jaunpilī. 20. Sadāli par... Un 22.
13. rota komandpunkts Kliņmuiž. Lūdzu, vēl sakot 20. Komandpunkts 13. rota 22. janvārs. 23. janvārs Baltā māja Kliņmuiža. Un ar 24. man ir atzīme pa frontē. Kliņmuiž, tas ir tur pie Lestens, jā? Jā. Nu, Lestene, Blīdene, Biksti, Remte, un savot, viņš šitas te tas Elles loks, kas bija, vai ne? Bet ievainojumi nebija? Bez skrambības. Bez skrambības. Es sakot, to, ko es satīju no šitās te no Laušenes, es sakot, nu pat 14. novembrī, vai ne, pilī, vai ne. Viņš ir dabūjis kaut kur ievainojumā, ne, viņš ir bijis hospitālī. Un viņš saņēma apmēram 150 Deutschmarks penziju. Vai viņam visi dokumenti saglabājušies ir, jā? Tas, kas ir tie, kas ir bijuši lazareties hospitāļos. Viņam ir? Vāciešiem precīza kārtība, precīza kārtība. Un tad, kad es vispār saņēmu, tas ir 91. gadā, kad es aizgāju uz arhīvu, vai ne? Aizgāju te uz arhīvu slokas ielā, uz valsts arhīvu, vai ne? Par savām dienas gaitām, vai ne? Un es nekad nedomāju, kad, kā saka, vai ne, es kaut ko iedzīgi dabūšu. Vai dieni, kas tā bija par izziņu, es aizgāju kaut kur. Septembrī vai oktobrī aizgāju uzrakstīt savu, kur es esmu dienējis, kad man iesauc, vai ne, kur es esmu bijis, vai ne. Īsti pirms jaungara atnāca vēstuma arhīva. 15. divīzija 34. pulks, vai ne. Laikam 13. Kāds lauka pasta numurs, kāds šitā te bļembus uz krūtiem, kas bija tas divdaļīgais, ko ja krita, tad viena daļa varēja nolaust, vai ne, viens palika, kā saka, kaplā, vai ne, lauka pasta numurs, kas vai ne. Tad ar šito janvāru, sakot, cita divīzija, cits pulks, cita rota, vai ne, kā tu 13 grešus, vai ne. Un tad tāda atzīme, ka 21. aprīlī 45. gadā, tad, kad līdz kapitulācijai, kas tur vai bija palikuši divas nedēļas, vai ne, bija slims, nav devies uz lazaretes, palicis vienībā. Zvums sāpēja, vēdara sāpēja, kas bija? Nē, nu, laikam kaut kādu temperatūru. Nu, visu dzīvi bunkuros, kaut kur mežā, vai nekā saka, visu, vai ne. Vai tur, kas tur īsti bijis slims, nav devies uz lazaretu. Tad laikam tur kaut kur kaut kāds felčers kaut ko, bet vienalga kartiņā iercīt. Beigās tādi piezīmi, pa turpmākam dienas gaitām nekāda atzīme nav. Tad sakot, pēdējā atzīme, kas manā kartiņā ir bijusi, un sakot, tas ir 45. gada 21. aprīļa, ka nav devies uz lazaretu, bet palicis vienībā. Bet tad daudz nestamojāt, nebija laiks, bija rūdīts bija tās, nebija? Nu, tad, kad mums sakot, mums tur janvārī, kad nāca tie propagandas raidījumi par tiem ēdieniem, par tiem labumiem, jūs ir Krievā puse, mēs tikko saņēmuši kantīnu. Tur cigaretes, tur šokolādi, tur konjaks, tur tas, tur konzervi, kas, lai nu kā vai ne, kas vai ne, bet apgal līdz pēdējiem vēl, kā saku, bija puslīgs normāli, vai ne? Varēja dzīvot, vai ne? Bet tā veči neslimoja tā vienkārši, kaut vai gripa, kaut kāds tādīvi? Nē, yes, yes, nē, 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 nē. Bija tā rodījušies bija. Nu, taču paus, nebija laika slimot, vai ne? Jā, es teicu, ka mūsu, kā saka, tai grupai, vai nebija pat kanču saprāts, vai ne? Kanču saprāts. Ko komandija nekā neteisti, kā tā, ja? Kādi tur vairs komandie? Kādi vairs komandie? Tur, kā saka, lauka apstākļu, kā saka, netur apdzērās, netur, kā saka, škandābi, netur, kas bija, kas ir ieņēma, kā saka, veselības pēc, vai ne? Ieņēma katru tik, cik gribēja, tik varēja, vai ne?
tādas apziņas un tādas neiedzības, kā tagad notiek. Toreiz pat tām nevienam nenāca pat parādā. Kā laikā apslēgt, ka varēja tiešām nocerties. Jā, jā. Raksturs bija taču, jā. Es vēl atceros, ka mēs kaut kur nonācām vienā pagastmājā. Nonācām vienā pagastmājā. Seifs, dūlēts parādās. Kas te bija seifā iekšā, vai ne? Un tur galva nebija ko lauzīt. Tur tāda atslēga, vai ne, tas nokturs, vai ne, piekabināja rokas granātā, vai ne. Pie tā roktura, vai ne, norāva, vai ne, un duris vaļā, vai ne. Izdādās seifs tukši tikai laikam, kāds pāris mirušo pasas te bija seifā, vai ne. Kā jūs esam kādī svētki atzīmēt, kaut kāds ir? Kantīns. Katru nedēļu vai pa desmit dienām es neatceros, vai cik regulāri nāk tās kantīnas, vai ne? Konzerti, cigaretes, šokolādes, kā saku, vai ne, dzeramais, viss, vai ne? Arī līdz pēdējā laikam, līdz priesauci? Gandrīz līdz pašai kapitulācijai, jo kurzem jau tur ir stingri, vai ne? Nu kā, munīcija, netrūk munīcija? Benzīns trūk. Benzīns, ne? Teiksim, vācieši vairs nevarēja pateikt. Lidmašīnas galva gaisā un tanki jau bija ierakti senējā. Tik daudz priekš pārbraukšanas tā degviela bija, bet priekš kaut kāds manevrēšanas vai nepriekš priekš cīņas. Tankiem degvielas vairs nebija jau. Kā saka, sabietotie tanīziņā, kā saka, vācieši šeši tāti degvēl nožniec. Viss tās rūpnes, kas Vācijā, kā saka, tā savā laikā viņa pumpē no Krievijas vēl to degvēl iekšā. Tas viss atkrita, vai ne? Sabietotie žņaudzi vācieši šo degvēl. Lidmašīnas vairs gaisā negāja, vai ne vācieši. Krievišs savu šitos te kaut kur uzpiks plivināja pa gaisu. Jums konkrēti tieši neatceras uz mašīnu, tad ir kādreiz medija, atsvišķi žaldās medija, karavīrs atsvišķi medija, jūs nebija tā, kad pika virsū šaldā? Nē. Pirmās līnijas lidmašīnas vispār nemanīja, tad sakot. Kur tam viņš atmurēja pārdu vai? Nu, viņš, kā saka, nu, ko es varu vien tādu epizodu, un sakot, pastāstīt. Mūs ešalons tad, kad no Vācijas atsūtīja uz Liepāju, uz Ventspilu, vai ne? Naktī mēs esam bijuši, un sakot, Ventspilī, tad no Ventspils uz Tukumu, vai ne? Mums tāpat tie paši sarkrie vagoni, vai ne? Nerādaties durvīs, nerādaties vagonu durvīs, vai ne? Un bija gājis pāri kaut kāds kukur uzniks, vai ne? Un pa to ešalonu bija nolaidis vienu automātu kārtu. Kaut arī cilvēku durvīs nebija, vai ne? Rezultātā divi vai trīs, un sakot, bija krīvuši. Tad, kad mēs kaut kur vai no tā Jaunpils uz Irlo vai kur, vai ne, soļojām, vai ne, nu, kā no tā divīzijas uz pulku, vai ne, ar mums bija brīdinājums, un sakot, ja parādās šis krievu šitie te kukur uzņīgi, vai ne, jau ir jau nemēģiniet šaut, nemēģiniet kaut ko darīt, vai ne, nu, kā es saku, viņi lēni plivināja. Tur pat pa grāmalām, pa krūmiem izklīst, vai ne, sagulties, un nekādas dzīves pazīmes, vai ne. Jo hieri krievi tādī laikā jau gaisā triumfē, un tās jau bija kara beigas jau. Vācieši vairs dēļ degvielas neko nevarēja iesākt. Bet nu arī tagad soļojot, jūs apmaršējāt pozīcijām, nebija tā, ka nu labi tur, ka nāk lidmašīna tā guļās, bet kā arī soļojot, nebija tā dziesmas, nedziedājāt tā maršu, kad nedziedājāt? Tur vairs piepratis, tik tu vairs ne, jā? Tur ir glaušanā, jā, tur, kad gāju uz mācībām no mācībām, vai ne? Čitā tev, bet citā? Tur mums bija, es nezinu, tas... Svirsseržants, vai kas tas bija, kā es Volko un Viši, tā kā saka, jau tās bija rūtītas. Tā kā tāds, nu kā, nu,